Es esmu zinu cilvēku, kurus es zinu. Es zinu droši gredzen. Un es tagad pastāstīšu, kā es rāvuši to gredzen. Ar daimentu īstu kaut kādu. Tā kā, Lieta bija tāda, pirms mēnešu sarozījus tādu gadu vecu. Kaut kur māja beigas, 30. Gadumiem. 30. Taisa datums, vai tik nebija. Nu labi, mēs tur Instagramā kaut kā sarakstījām, viņi tur sāka man rakstīt, tā tālāk. Ok, nu es sapratu, labi, kas tu tāds būs. Nu, tad mēs tur sākām sadraudzēties, arī sāku rakstīt. Un mēs izdomājām kaut kam, pirms divām nedēļām sadīties. Satikāmies, mēs tur kaut kur papļāpājam, varbūt arī Facebookā ar viņu papļāpājam. Bet bija tāda lieta, es viņu vakar satieku, es biju no rīta, pirms es braucu. Nē, vakar nebija, nē. Aizvakar viņa atnesa man gredzenu un teica, tad, kad man būs 18, un tev būs 18, viņa kaut kur ap 20 būs, tad lai to ar bādi apreces. What the fuck? Viņai 11 gadi, man ir oficiāli 9, bet būs 10, tā kā what the fuck? Viņa nezin, kā uzspiest follow Instagram, nezin, kā uzspiest subscriber. Tas ir vismaz labi, izskatās kanālu. Bet ar šito es nedomāju, ka mēs kaut kur aizies ar šito. Viņa saka, lai tagad katrā videoklipā būtu šis gredzens. Man nav papu, ne jausim, izdomāju, uz kura pirksta jāvilk uz šitā, what the fuck. A tā, kad uzmiņš šitās spēlē, iedomāju spūdži. Nevajag, lai es atstāju arī kaltu. Bļāk. Pļāvies, tad te šis atpils. Stūbēs. Nu, suka. Stūbu, jāņem te vāze. Suka. Tā. Vat, jūs redzat? Rokam spūdžī spēlē mani gredzens. Tu suka! What? What, kas atgredzenē būtu, bet jā, what the fuck, jā. Es nezinu, kāpēc. Gredzens. Es viņu tā baigi, labi, mīlu, bet arī kaut kā nemīlu. Bet tāda lieta, kā viņa negrib teikt, lai es saku viņas vārdu, un arī nebūs videoklipus. Tā kā, bet cilvēki, tad tieksimies nākamajā videoklipā un atā.